ir šīs dažādas funkcijas, kur var būvēt visu kaut ko, likt stiklus iekšā. Virtuālā realitāte šobrīd ir neatņemama studiju procesa daļa, uzsver Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas mācību spēki. Pērn akadēmija iesaistījās 3 valsts mēroga digitālās pratības projektos un tagad strādāt ar mūsdienu jaunākajām tehnoloģijām mācās arī apģērbu un interjera dizaineri. Viņi arī var tiksim tā, savus izveidotos 3D modeļus vai dizainus ievietot iekšā virtuāli un atrasties reālās dimensijās kopā ar saviem objektiem, kas interjeram ir ļoti būtiski, jo tad viņi var ieiet savā telpā un skatīties, kā viss tur arī izskatās. Darba vietā piedāvāt klientam uzģērbt brilles un paskatīties, kā tas izskatīsies reālajā dzīvē, kas ne tikai atvieglo darbu dizainerim, bet arī atvieglo darbu klientam. Savukārt topošie mehatroniki un programmētāji jaunos mašīnu mācīšanās kursos izstrādā mākslīgo intelektu un integrē viedos risinājumus dažāda veida robotos. Aptuveni 70% studentu ir vietējie. Raivis no Ludzas puses un Artūrs no Balvu novada novērtē, ka mācīšanās tuvāk mājām izmaksu ziņā ir lētāka, taču kvalitāte no tā necieš, un reģionā uz vietas ir pieejamas mūsdienu darba tirguma atbilstošas tehniskās iespējas. Latgala man ir tuvu sirdī, un Rēzeknē bija tieši, tieši tas programmēšanas kurs, kurš man interesēja tīpaši pēdējā laikā, kad programmēšana paliek vairāk un vairāk nepieciešama. Šī robota roka ir salīdzinoša ar suni vienkāršāka, bet tā ir spējīga, izmantojot šo kameru augšā, tā ir spējīga atpazīt krāsas, kā arī atpazīt zīmēmas un lietas, izmantojot mākslīgo intelektu. Ļoti labi ir tas, ka mēs varam apgūt jau uz reālas tehnikas mākslīgo intelektu, izmantojot robotu operētāju sistēmu, un papildus tam viņiem vēl ir līderi, kas spēj telpas plānus izveidot, un ar to mēs varam taisīt jaunas uzdevumus, jaunas risinājumus. Šie risinājumi var noderēt lauksaimniecībā, zinātnē, visādās rūpnīcās. Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijā izveidot arī hibrīda auditorija. Tajā pārbaudījumi, semināri un sapulces vienlaikus notiek gan klātienē, gan attālināti. Pieejama satura prezentēšana no studentu portatīvajiem datoriem bez vadu režīmā. Projekti īstenoti sadarbībā ar citām Latvijas augstskolām un finansēti no Eiropas sociālā fonda. Šeit ir divas kameras, kas filmē auditoriju no divām pusēm. Tad ir viena dokumentu kamera, kas dod ļoti labu iespēju mazus objektus demonstrēt attālināti. Tad ir apskaņošanas sistēma ar 6 mikrofoniem uz galdiem, kas arī ļoti ērti mums noder dažda veida attālinātais pasākumus, aizstāvēšanas, semināri, kaut kādas konferenču un sapulces. Modernizēt tehnoloģijas un straujāk atjaunot aprīkojumu nolemts, lai celtu studiju procesa kvalitāti un absolventi varētu konkurēt strauji mainīgajā darba tirgu. Arvien vairāk pieprasīti ir inženieri, programmētāji un mehatroniki, kas spēj ne tikai veidot programmas, bet ar tām veicināt arī ražošanas automatizāciju. Ņemot vērā akadēmijas lokāciju un arī to, ka tomēr reģionos pietrūkst, lai apmaksātu darba vietu, mums ir svarīgi, lai mūsu studenti un arī topošie absolventi ir pietiekoši kompetenti tieši digitālajā jomā, lai izmantotu iespēju strādāt visā Latvijā un ārpus Latvijas, tā skaitā attālināti. Viena lieta uztaisīt dzelžus, otra lieta visu uzprogrammēt. Un par cik mēs gatavojam programmēšanas inženierus, tad tā ir liela iespēja paplašināt šo tēmu programmēšanas jomu klāstu. Ne tikai mēs programējam kaut kādas desktop aplikācijas vai interneta mājaslapas, bet mēs programējam robotus, programējam autonomus robotus.